posto in prox. Ar savu īpašo ziņojumu no dabas puses, gan zaļojumu dabā. Un man šoruden vairāk nekā citos gados ir radusies tāda vēlēšanās padomāt arī par saviem senčiem. Un tad, ja izdodās, es gribu teikt tādu vārdu, kā izprovocēt patiesu atskatu pagātnē, tādu savā dzimtā vectēvs, vecā māte, tad ir jēga veļu mielošanai. Tad ir jēga uzklāt galdu un atcerēties viņus. Bet, ja šī sajūta nerodās, patiesā sajūta, tad arī nav jēgas tam. Atkal esot dabas vidē, to var tikai just pilsētā to mākslīgi ieviest. Tas ir tā nevisai saprātīgi. Tad šeit dabas vidē, nu, pati daba, viņa noskaņo uz tādu, uz pārdomu procesu. Un daba iet gulēt uz ziemu. Un tad kaut kādā veidā rodas vēlēšanās pasēdēt, šādā laikā pasēdēt pie priedes vai pie ozola vai pie ezera un gremdēties pārdomās. Drīzāk man ir tā doma, ka tad, kad ģimene dzīvo dabas vidē, nepārtraukti dzīvo, tad viņiem pašiem izveidojās tā sajūta, laika sajūta. Ja cilvēki viens otru atrod pareizā kombinācijā, atrod puisis, atrod meiteni, vīrietis, jā, atrod sievieti, un izveido ģimeni, tad dzīvojot pareizā atbilstošā vidē, viņiem ir jāizveido tā ģimene tik spēcīga, lai no pusvārdu varētu saprasties, lai nebūtu domstarpības. Dzimta kā tāda, tas jau ir plašāks jēdziens, un dzimtu daudziem mūsdienās nav iespējams atgūt. Viņu var izveidot nākotnes formā tikai, vai pareizāk sakot, tādā versijā, kad tu kļūst par vectētiņu, tavi bērni, bērnu bērni ir pareizi auguši, pareizā vidē auguši, un viņi pati ir, paši ir piesaistījušies tev un tavai sievai kā centram, un tad veidojās šī dzimta. Mākslīgi viņi nevar izveidot, mēs varam tikai cerēt uz to, ka nākotnē būs dzimta kādam daudziem visiem. Tā, varbūt es teikšu tā, mūsdienu jaunieši ir miermīlīgāk nekā tajos laikos, kad es augu un biju jaunietis. Jā. Viņi ir manā uzturē miermīlīgāki, bet viņi ir mīkšķaulīgāki palikuši. Un viņiem ir ļoti vājš gribas spēks. Viņam, teiksim tā, ja ir kaut kas izdomāts, nolemts, bet ja ir jāpieliek tādas lielas pūles, lai to sasniegt, viņi drīzāk atteiksies no tā, nekā to darīs. Nu, man liekas, ka tāpat kā visa sabiedrība bija rietumu kultūras pavadā. Tagad. Nu, amerikānīši. Jā, man liekas, ka viņus pazuduši ir šajā visā bezkultūrā. Jā, nu, atsevišķi izņēma kaut kāda ir. Mans novēlējums ir tāds, ka es gribu redzēt, lai bērni izauga normāli, normālā vidē, ar normālām attiecībām. Un tad, tad arī kaut kad varētu rasties tas novēlējums, bet no šī brīža skatoties, vienkārši trenēties vajag, un dziedāt vajag dainas, vajag vairāk dziedāt. Un tad atnāks skaidrība un pareizā izpratne par lietu būtību.